Sveicināti! Šodien nedaudz mēģināšu parādīt, pastāstīt par pasaulē ar lieliem soļiem iegūstošu popularitāti programmai, kas saucas ChatGPT. Šeit jūs varat redzēt, ko mums saka Wikipēdija. Ir izstrādāta nesen, šeit nepareizs datums, bet neskatoties uz to, ka nesen viņa mums ir ļoti populāra jau pašreiz. Mākslīgais intelekts apkopo visu informāciju, kas ir internetā, un izjot no tā dod kaut kādus savus ieteikumus vai skaidrojumus vai atbildes uz konkrētiem uzdotiem jautājumiem. Lai saprastu, kas tas tāds ir un bez kā jūs īstenībā nevarēsiet iztikt, kā jūs šeit redzējāt, varat palasīt, ko mums saka Wikipēdija, bet lai viņu atrastu, lai viņu sāktu lietot, izmantot un iepazīt, rakstām vienkārši Google meklētājā ChatGPT, kur mums atverās pirmā mājaslapa, ieejam viņā iekšā, un šeit jūs redzat, ir tāda lapa. Lai jūs varētu viņu sākt lietot, kur te mums ir jāiereģistrējās, lai iereģistrētos, ir nepieciešams e-pasts un mobīlais tālruņa numurs, kur tad, tur tā reģistrēšanās tad notiksies caur to. Es esmu jau iereģistrējies un šādi izskatās šī čata mājas lapa. Lai būtu vairāk skaidrs, mēģināšu parādīt dažus piemērus, bet iepriekš, pirms es kaut ko sāku darīt, gribētu minēt to, ka viņš ir jāuztver tā, ka otrā pusē mums atrodas sarunas biedrs ar mākslīgo intelektu, kurš īstenībā ir izzinājis visu internetu un visas atbildes arī meklējis tur tajā internetā. Gribētu minēt to, ka šis čats, tad, kad jūs rakstīsiet viņam jautājumu, tas nav klasiskais internets, jūs jautājumu varat uzdot ļoti, ļoti precīzi un principā uz A4 formātu lapas garumā pat, ja viņš tāpatās veiks analīzi. Jāsaprot, ka jautājums var uzdot jebkurā valodā. Jāceras, ka šis mākslīgais intelekts atcerās arī iepriekšējo rakstīto, tātad visu to tekstu, tātad, ja jūs uzdosiet jautājumu par kaut ko, tad pie nākošā uzdotā jautājuma viņš jau atcerēsies jautājumu būtību vai jautājumu detaļas no iepriekšējiem uzdotiem jautājumiem vai skaidrojumiem, kas ir bijis. Labi, tot mēģināšu sagatavot jautājumus un uzdosim, pastīsimies, ko viņš atbildēs. Ņemot vērā, ka es ņemos ar iepriekšējais video es esmu taisījis par siltumsūkni, kur es esmu sagatavojis vienu jautājumu tieši par siltumsūkni, norādot to. Tātad jautājums skan sekojuši. Es izmantoju siltumsūkni mājas apkurē. Vai vari noteikt, cik siltumsūknis ir ekonomiskāks par dabas gāzi mājas apkurē? Elektrība man izmaksā 28 eurocents, par gāzi jāmaksā 19 €. Atbildes sniegt par reģionu Latvijā. Latvija. Nu, tad pastīsimies, kā tad viņam tur izdosies un pie kādiem secinājumiem tad viņš nonāks. Un šādā veidā es varu dot daudz plašāku, garāku atbildi. Jūs varat pasakot līdz, ko tad man mākslīgais intelekts ir sareiķinājis, apskatoties no tiem datiem, ko es esmu iedevis un izanalizējot informāciju internetā. Iepriekšējais video bija jau taisījis, bet nu pats es nonācu līdz visādiem aprēķiniem un situācijām. Un es nonācu pie situācijas, ne, bet pie viedokļa, ka lētākais dotajā brīdī mums tomēr Latvijā ir siltumsūknis un nevis dabas gāze. Tad pastīsimies, ko tad pateiksot šis mākslīgais intelekts, ja? Vai viņš nonāks pie tādiem pašiem vai pie savādākiem secinājumiem. Kā jūs šeit labajā pusē varat kreisajā pusē sanāk. Redzēt, visu šo čatu, viņš tos galvenos jautājumus, viņš saglabā, līdz ar to uzdodot nākošos jautājumus, viņš man attiecīgi atcerēsies šo. Tātad, līdz kam tad viņš ir nonācis. Ņemot vērā, ka šī aprēķina aptuveni, faktiskās izmaksas var atšķirties atkarībā no vairākiem faktoriem, piemēram, siltuma pieprasījums, apkuras sistēmas iekļu uzturēšanas, un tomēr šī aprēķina var dot aptuveni priekšstatu par tā, kas tas nav. Tātad, redz, kurš ir tādēļ, apkuras izmaksas, izmantojot siltumsūkni, ir 16% lētākas, nekā izmantojot dabas gāzi.
redz, kur tad mums ir tas secinājums, pie kā nonāca mākslīgais intelekts. Bet nu, mēs jau varam uzdot arī dažādus jautājumus uz otru pusi, varbūt tad viņš nonāks pie citiem secinājumiem. Bet šīs cenas, kuras es te jau viņam minēju, tas bija par 2022. Gada decembri. Līdz ar to mana pieeja, mans viedoklis, principā sakrīt ar mākslīgo intelektu. Viedokli. Šajā pašā sakarā mēģināsim uzdot jautājumu jau savādākā griezumā. Ap kurai siltumsūknis ir ekonomiskāks par, uzrakstīsim, dabasgāzi. Par dabasgāzi, jo, un tad es viņam esmu uzrakstījis turpinu tekstu, jo, uzrakstīsim, izsaki savus argumentus. Nē, lai paliek turpina tekstu. Labi. Pastīsimies, kādi tad viņam tad tie argumenti būs. Varat palasīt. Līdz ar to ar šo noteikti šādu intelektu, visas kaut kādu telefonu zvanu un viss pārējais, nu noteikti varētu atkrist veseli tādi dienesti. Es pieļauju, ka vēl daudz lietas mums atkritīs, un kur cilvēkam ir jātais kaut kādas analīzes. Nākošais skolniekiem, piemēram, tas vispār ir šī sistēma totālākais atradums. Ja? Te viņa jebkur atbildi varēs uzdot un mierīgi dabūt atbildi kā no cilvēka. Tātad, ko viņš mums te raksta? Tātad, beigās. Ja? Tātad, siltumsūknis ir ekonomiskāks nekā dabasgāze, jo tas ir efektīvāks un ilgspējīgāks veids, kā ražot siltumu mājās. Tomēr, iegādojoties siltumsūkni, jāņem vērā uzstādīšanas un uzturēšanas izmaksas, kas var atšķirties atkarībā no mājas izmēra un apkuras sistēmas sarežģītības. Nu, šeit jūs varat palasīt arī visus tos argumentus. Diezgan ticami īstenībā. Labi, kā pēdējo piemēru minēšu par saules paneļiem, kuras savietoju jautājumu. Zinot cenu par elektroenerģiju un dabasgāzi saliksim kopā, vai ir izdevīgi uzstādīt saules paneļus? Sniedz argumentus, jā? Argumentus. Nu, pastīsimies, kāda argumenta tad tur būs. Nu, protams, no vairākiem valsts. Gads pirmajā gadā 14 kWh ar PV. Mēs jau redzam, ka dati tiek tagad viņam salīdzināt ar 2021. Gadu, un nestoties to, ka es jau iepriekš biju minējis cenu. Nu labi, vajadzēs uzdot precīzāk to jautājumu. Tāpēc pamēģināsim uzdot jautājumu, konkretizējot. Elektroenerģijas cena ir 1 kWh, maksā 0,28 centi. Kubikmetrs ir 19. Nu, labi, pastīsimies tagad, es esmu precīzi norādījis cenu, ko viņš mums tagad atbildēs. Tātad mēs jau redzam, ka saules paneļi ir izdevīgi ilgtermiņā. Nu jā, ne, tev, protams, viņš arī min veselu virkni. Nu jā, jebkurā gadījumā jūs varat te palasīt.
Bet es gribu teikt to, ka šī programma, viņa, bez viņas jūs nekādīgi neizdzīvosiet patreiz, par viņu ir, viņa ir bezmaksas, jo kamēr testa versijā ir noteikti tad, kad viņa oficiāli atklās, nu tad tas būs totālākais maksas pakalpojums, bet līdz tam jūs varētu arī izmēģināt, tas jums noteikti nodarīs, iemācīsieties sastrādāties ar mākslīgo intelektu. Labi, tas bija man principā viss, lai jums visiem veiksme, lai jums izdodas šo programmu apgūt, galvenais veselība vēl papildus. Līdz nākamajai reizei. Atā!